Nākotne ir kļuvusi par tagadni. Latvijā tiek ražoti elektrodivritaņi. Kādi ir to plusi un mīnusi? Pie elektroriteņiem strādājam tā kā 4. Gadu Latvijā un laikam pat Baltijā. Esam vienīgie, kas šādā veidā strādā ar elektroriteņiem. Nu, Eiropa, ja nemaldos, jau 7 gadus ir stipri pazīstama ar elektrotransportu. Šie riteņi var šķist kārdinoši zagļiem, bet par to ir padomāts, jo tam rāmī ir iestrādāta globālās pozicionēšanas sistēma, kas ļauj noteikt, kur ritenis atrodas. Bet kāds tad īsti ir šī mini spēkrata darbības princips? Nu kā tad ir, ar ko viņš pamatā atšķirs no parasta riteņa? Es redzu, ka te rāmī ir caurums kaut kāds. Jā, rāmī ir caurums tāpēc, lai maksimāli noslēptu visus parastam ritenim, nu, nepiemērotos vadus, lai viņš izskatītos maksimāli tuvu parastam ritenim. Nu, manuprāt, vizuāli daudz pievilcīgāk ir, kad visas šīs te iekšas ir noslēptas. Kas ir šeit? Bateriju es saprotu. Jā, litijonu akumulātoru bateriju paka, elektromotors ar reduktoru piedzen tieši priekšējo zobratu. Pārslēdzot ātrumus, mainās aizmigrējā riteņa griezes momentu, tāpēc, kad motors tieši griež priekšējo zobratu. Šis elektrodivritenis var attīstīt ātrumu līdz pat 40 km stundā, bet ir tāda dīvaina Eiropas regula, ka ir ierobežojums līdz 25 km stundā. Bet braukt taču gribas ātrāk? Es nebūtu negribu teikt, ka elektrovelosipēds ir konkurents vai aizstājies parastam ritenim. Bet noteikti mopēdam, automašīnai, laikā, kad spīd saule, kad nav nekas daudz jāved pašam līdzi, tad tas ir noteikti ātrākais pārvietošanās veids pilsētā. Jāpiebilst, ka tas ir ne tikai ātrāks, bet arī ir daudz zaļāks pārvietošanās līdzeklis. Katra mašīna uz vienu kilometru, iedomājies, apmēram 200 gramus CO2 saražo un izplūdes gāzes un sastrēgumos vēl vairāk. Man liekas, tas ir ļoti netaisnīgi pret pārējiem, kam tas ir jāelpo. Viestur Silinieks ir velo entuziasts un vairāk kārt ir testējis elektrodivriteņus. Tad nu arī jānoskaidro elektroriteņa plusi un mīnusi. Ir plusi un ir mīnusi. Un es pat teiktu, ka plusi ir vairāk nekā mīnusi. Jo viens ir tas, ka, ja lai cilvēku dabūtu vispār braukt ar riteni, tad vieglāk viņam ir viņu pieredināt, ja lai uzsāku braukt, pamēģināt, ir ar elektrisko. Tas ir vienkārši forši un tu uzkāp un tev, wow, viņš nes. Un tā emocija, tā pirmā mirkļas emocionālā sajūta, tas ir kaut kas forši, ar elektrisko var dabūt daudz, daudz ātrāk nekā ar parasto. Daudzi uzskata, ka braukšana ar elektrodivriteni ir mažošanās, jo fiziskā piepūle nesot nekāda. Bet tas īsti neatbilst patiesībai. Dažādi pētnieki pētījuši, tas sāpes lieksnes, cik var vienā braucienā nobraukt ar riteni 9 km. Ja tas ir vairāk, tad saprot, nē, tad es labāk braukšu ar autobusu, vai mašīnu, vai mopēdu, vai moci, vai ar elektrisko. Jo ar riteni tu tālāk nebrauks. Un elektriskajam velosipēdam, nu, tur arī dažādi tiek rēķināts, bet nu, tas sāpes lieksnes ir tāds līdz pat 30 km. Tā kā te ir retas stāsts, ja piemēram no vecākiem braukt uz centru, tas tomēr ir gabals, tad ar elektrisko tas vairs nav gabals. Daudziem katras dienas sākums izvēršas par nīkšanu sastrēgumos un nervu bendēšanu. Protams, ar velosipēdu nokļūšanu līdz darbam ir ātrāk, bet sasvīdušam negribas ierasties darbā. Tad nu, šeit ir viens pamatīgs plus elektroritenim. Vecākiem cilvēkiem, kuriem ir fiziski grūti un kur nespēja, atkal. Elektriskais ir lielāks arguments, lai braukt uz riteņu, sēstu uz riteņu, nekā uz parastā riteņa. Braukt ar šo riteni ir vieglāk, bet neskaitāmās augstās apmalītes gan ir šķērslis, jo ritenis ir krietni smagāks un šķiet, ka riepu var pārsist viens un divi. Parasto riteni vēl var panest, ar elektrisko var panest, nu arī daudz veču var mašīnu panest, ja? Bet jāsaprot, ka elektriskais ritenis, nu, viņš nav tik ērts, viegli nesams, kad dāma tagad piebrauks pie mājām, pacels uznesīs augšā dzīvoklī piektajā stāvā, nu tas tā nav.
Cena šādam ritenim ir krietni augstāka nekā parastam divritenim, un retais būs gatavs tik lielu naudu tērēt velospēdu iegādei. Tomēr jau uz to skatās kā uz mopēdu vai motoroleru aizstājēju, tad aina jau ir savādāk, jo elektroenerģijas patēriņa izmaksas uz 100 km ir zem 10 eiro centiem. Bet kā notiek baterijas lādēšana? Bateriju var uzlādēt tai esot pašā ritenī, piemēram, garāžā, ja jums stāv vai šķūnī ritenis. Taču, ja gribat, varat riteni pieslēgt un bateriju izņemt ārā, tā ir ieslēgta rāmī. Viegli paceļams sēdeklis ir ērti izņemt ārā un uzlādēt. Baterija lādējās apmēram laikā no 2 līdz 3 stundām, atkarībā no tā, vai viņa izbraukta tukša vai daļai izbraukta. Ar vienu uzlādes reizi slinki minūtēs var nobraukt 70 km. Kad baterija beigusies, slinkums jau ir kāpt virsū un atkal mīties. Bet nekas, vasara jābauda!